Re, viss ēters ir te! Jāņu svinēšana ir svarīga daudzās ģimenēs, taču tādā, kur šajās svētku dienās jāsvin vārda dienas mammai, tētim, lielajam brālim un pēc dažām dienām arī mazajam brālim, tie ir pavisam īpaši. Panorāma īsi pirms svētkiem satika Zamovsku ģimeni, Līgu, Jāni, Mazo Jāni un Viesturu, lai jautātu, cik lieli vainagi un cik daudz siera jāgādā ģimenei ar tik daudziem gaviniekiem. Stāsta Anda Boša. Pastaigas visiem kopā Zamovsku ģimenei ir ļoti mīļas un pat nepieciešamas, kad ikdienas darbi nolikti malā, piecgadnieks Jānis un nepilnus divus gadus vecais Viesturs izbauda vecāku uzmanību. Jā, skaistas, jā? Es tevi noķeršu. Jā, es tevi noķeršu. Līga un Jānis pirms daudziem gadiem satikās kopīgā darba vietā, jau toreiz maza joki ģimenes lokā dzirdēti par abu vārdiem. Protams, tas nebija tā arī pavisam parasti, ja, tur Astrīda un Pēteris, bet Jānis un Līga. Un... Bet, kad ģimenē pieteicās pirmais bērniņš, sākās pārdomas par vārdu, ko viņam dot. Līgai sākumā licies jocīgi, ka Jānis dēlu grib saukt savā vārdā. Tas bija jau no paša sākuma ļoti konkrēti un tā savā ziņā pat neuzspiesti no viņa puses, bet nu, viņš tur sāka vēdru saukt par Jānīti un, nu, un vēl visādi triki, ja, pārdošanas triki. Līdz ar to, tad, kad man piedzima bērns, kas arī bija daļai neplānot, jo viņš priekšlaicīgi piedzima. Un tad, kad man pajautāja vecmāte, kā sauc bērnu, man bija tāds Jānis. Nu, kad nav cita vārda viņam. Ja. Savukārt, gaidot otro bērniņu, joki ģimenē pieņēmās spēkā. Tā kā Viesturs pieteicās, tad, jā, tad mums bija grūti izdomāt to vārdu, jo likās, nu Jānis taču ir vislabākais, visfašākais vārds, un ir abi Jāņi. Un ģimenē smējās, nu, ko te būs vēl viens Jānis, jā, nu, tā kā, ka mums ar to izdomu varbūt ir švakāk, jā, jo mēs tā kā bērnu likām Jāni, bet, nu, tādi jociņi bija, protams. Nu, kā likās uzreiz, ka, nu, viens ir, ko mēs varam iedot saviem bērniem vislabāko, ir gēni, un otrs savs vārds. Protams, par šo jau arī bija joks, ka varētu vēl turpināt tradīciju, bet, nu, labi. Līdz Krišānim netikām, tikām līdz Viesturam. Līgai un Jānim pašiem savi vārdi ļoti patīk. Līga stāsta, ka bērnībā gan gribējies garāku vārdu, tomēr tagad nespēja iedomāties sev un bērniem citus. Es zinu, ka Jāņi visvairāk Latvijā no vārdiem, lai gan katru gadu ir arvien mazāk un mazāk paliek. Protams, draugi mēģināja izdomāt visādas iesaukas, bet nu, turu vārdu cieņā un cenšos visur, kur var, nu, tas esmu es, Jānis. Jā. Un arī ar Jāni ejot pie ārstiem, nu, visparastākajiem bērnu ārstiem apmeklējot, un tā kā prasa, kā tad viņu sauc, Jānis, o, Jānis, un ar tādu lepnumu raksta tajā kartiņā iekšā, ka tagad tik maz Jāņi nāk. Kad pastaiga beigusies un brāļi atkal nonākuši savā valstībā, vecāki sāka kalt plānus svētkiem. Tie svinēti gan pilsētā un tikai savā ģimenē, gan laukos lielā radu un draugu pulkā. Bet kamēr visi četri kopā, svētki vienmēr ir izdevušies. Jāni! Anda Boša, Olofs Peršavicis, Latvijas televīzija.